paldies. Jā, man visu laiku es nedomā. Ko? Es vienlaikšu jopēju bez ieslēgts kameras. Tad es sapratu, ka nocer, tu man iedēju ieslēgts. Varbūt, ka nebija? Nu, man liekas, ka nebija. Bet nekas. Pagaid. Nē, nu, vienalga es... Tu kaut ko spiedi vienkārši, jā? Ja? Viss kārtīgi. Tagad jau iepaucas. Labi. Mēs iesim paskatīties, kur mēs nolaksimies. Ejam iekšā. Nākt, tad pamāja roka. Tev jā, nāk ātrāk. Kad mēs nesam, tad tev ir Thank you.
Jā, nu kā jūs esat?